Tā ir iespēja tātad izveidot vēl vienu partijas līderi. PCTVL mums jautājums lūdzu vairs nesūtiet. Tātad to mēs esam beiguši šobrīd. Tagad rakstiet jautājumus, zvaniet, lai pajautātu pēdējās partijas valdes priekšādātājiem Gintam Knokam. Labdienas, labdien. Tam līdzīgi. Pēdējā partija kandidēja arī iepriekšējās vēlēšanās iegūga gan cik lielu vēlētāju atbalstu jūs ieguvāt? 0,9. Cerījāt toreiz vairāk? Nē, man liekas, ļoti izcils rezultāts, bez nevienas santīm. Man liekas, karalisks rezultāts, pilna arēna Rīgas. Vai jūs cerat, ka šoreiz vairāk, labāk sanāks? Dzīvosim, redzēsim. No kāds atkarīgs? No cilvēkiem, vēlētājiem. No, bet īstenībā jūs bijat salīdzinoši nedzirdami šajā starpvēlēšanu laikā. Kāpēc tad jāprasa? Nu, tāpēc, kad mums, redzēt, nav ne biroja, ne darbinieku, nekā mēs visi pārsvarā neesam profesionāli politiķi. Mēs strādājam. Šī tāda izklaida? Darbu. Nē, kāpēc izklājot? Tā ir mūsu sabiedriska rīcība, aktivitāte. Sabiedriska aktivitāte, brīvprātīgs darbs, mūsu prāt, lai uzlabotu situāciju valstī. Lai ar to var izveidot nopietnu partijas darbu? Es domāju, ka var uzsākt nopietnu partijas darbu. Nu, teiksim, tas viss notiek pamazām. Nu, mēs piedalāmies tagad otrajās vēlēšanās, nu, varbūt trešajās, ceturtajās mums kaut kas izdosies. Ja būtu lielāka partija vai par izsakāt vairāk iespēju, varbūt arī nu, varētu plašāk popularitāti iegūt. Bet lielākai partijai parasti, kā mēs redzam Latvijas situācijā, ir nu, lielie sponsori, lielās naudas. Jūs tādu nemeklējat? Nē, mums pat nav partijas konta, līdz ar to mums nav īpaši iespējas nepieņemt ziedojumus. Kāpēc? Arī. Tas ir princips? Tas ir principu jautājums, jo mēs redzam, ka tās lielās partijas nu, viņām nabadzītēm pēc tam citīgi jāatstrādā. Man te saka, lai jūs jā, esat tuvāk pie tuvāk. Mikrofonu, lai es varu arī dzirdēt šobrīd. Es atkārtošu reizi telefonu numurs, uz kuriem var zvanīt, tātad viņa jautāt 67222888, viens numurs, otrs 67225599, elektroniski rakstāt krusta.atlatvijasradio.lv, caur mājaslapu, mums mājaslaps adres www.latvijasradio.lv, varat arī sūtīt ziņojumu uz raidījumu krusta.tā, tātad še Gins Knops... Kroks ir šobrīd. Kas tad ir tas jūs īpašais trumps, nu, ar ko jūs atšķiroties no citiem? Es domāju, ka mēs esam vienīgā partija, kas piedāvā beigt partiju sistēmu Latvijas Republikā. Un tajā vietā? Nē, nu, proti, ir vairāk varianti. Mūsu prāt, partijas ir tāds, nu, 21. Gadsimtā ir palicis tāds izteikts arhaisms. Nu, tas ir starpnieks starp cilvēku un valsti. Nu, un tā vietā ļoti daudz... ir ļoti daudzās valstīs. Jā, bet kāpēc mēs nevarētu būt pionieri un pirmie mainīt šādu sistēmu? Nu, tas mums neliedz. Es neredzu nekādu iemeslu, ja mēs redzam, ka partijās nu, savācās mazi kripatiņi no Latvijas iedzīvotājiem. Kāpēc, lai vēlēšanās nevarētu piedalīties dombiedru grupas vai sabiedriskas organizācijas? Kāpēc sabiedrība nevarētu diskutēt par vēlēšanas sistēmas maiņu? Kāpēc krietni vairāk nevarētu izmantot referendumus, konsultatīvos referendumus? Tagad mēs redzam ar to aktivitāti, mana balss, nu, cilvēki tomēr ir gatavi. Var balsot internetā. Nu, man liekas, 21. Gadsimtā jau nu, bet, balstīties uz 20. Gadsimta vērtībām vairs īpaši nav aktuāli. Skat, jūs sakāt, tas nav īsti pareizi, bet nu, kā labāk tas ir tā kā vēl nezināms. Nē, bet par to jau neviens nerunā. Nu, visiem liekas, ka tā partijas sistēma ir kaut kas, nu kā viens no variantiem, ja mēs saglabājam šo proporcionālo vēlēšanu sistēmu, kad Aids Thompsons savāc vēl savus dombiedrus, viņam nav obligāti jādibina partiju, nu, kas, nu, manuprāt, ir arhaisms. Ja man ļoti gribētos iekļūt parlamentā. Jā, pēkšņi gribētos, jā. Halo! Sveicināt. Jā, sveicināt. Es gribētu uzzināt par šīs partijas premjera kandidāti, ja nemaldos, vai viņiem iepriekšējās vēlēšanās nebija laimes vārds kandidāti. Un cikot, kas jums tagad būs? Laimes lācis? Mēs vēl neesam laimuši par premjera kandidātu. Jā, iepriekšējās vēlēšanās mūsu premjera kandidāts bija laimes lācis. Un tas bija mūsu protests pret to, ka partijas patiesībā nerunā par deputātiem, nerunā par parlamentu daru, par likumdevēju. Nerunā par to, ka tiek ievēlēts 100 deputāti, nevis premjerministrs. Un lai parādītu to, ka ik pa brīdim partijas izvelk nu, laimes lāčus, kur nekad nekļūst par premjeriem, nu, kā piemēram Aivars Lembergs. Mums taču visiem ir skaidrs, ka viņš nekad nebūs Latvijas Republikas ministra prezidents. Bet tik un tā no gadu uz gadu viņas velk ārā šos te zaķis no cepures, nu, un tad mums vienīgais veids, kā protestēt pret šo situāciju, bija parādīt sabiedrībai šo ideju absurdumu. Un mēs izvirzējām laimes lāčus. Šogad mēs vēl neesam lēmuši, nu redzēsim, varbūt kāds kandidāts parādīsies. Jā, lūdzam. Labdien. Labdien. Diemžēl man neizdevās sazvanīt Krievu partiju, bet tas varētu attiekties uz visām partijām. Nu, proti, mans jautājums ir tāds, kā partijas priekšniekam patīk latviešu žurnālistu, amatpersonu, politiķu lupatīgums, Krievus saukt par Krievu tautības pilsoņiem vai Krievu tautības cilvēkiem, bet latvieši vienkārši par latviešiem. Mm-hmm. Bet es nedomāju, ka tas ir lupatīgums, tā vienkārši kļūda. Nu, man liekas, tas tāds, es domāju,
paliek no padomju laikiem, kad cilvēks dalīja divās kategorijās, latviešu un krievis runājoši. Es domāju, nu, daudz žurnālisti un daudz politiķi sauc krievis par krieviem, latviešus par latviešiem, ukraiņus par ukraiņiem un, es nezinu, čečens par čečeniem. Ko jūs sakāt par oligarhiem? Es domāju, ka oligarhi ir vairāk kā trīs. Oligarhi nav visu nelaimi cēlonis. Oligarhi ir vienkārši tie cilvēki, kuriem vajadzētu atrasties, nu, kādā no, ja tiks pierādīt viņu vainu, kādā no vietām, kā, es nezinu, kur mums liek tādus labākus cilvēkus, Matīs vai Centrāla cietumā. Bet es nedomāju, ka, man liekas, tas arī mīts par to, ka atbrīvojoties no godiem trim cilvēkiem varētu pēkšņi šajā valstī visu uzplaukt un uzziedēt. Nu, man liekas, tomēr tas ir krietni sarežģītāks process. Jā, lūdzu. Labdien. Labdien. Man tāds jautājums. Cik Maskava maksā sīkpatijām par katru latviešu balsu, kas nonāk uz miskastē jūsu dēļ? Paldies. Mm-hmm. Es neesmu pamanījis, ka kāda balsa mūsu dēļ būtu nonākusi miskastē. Un cik Maskava maksā sīkpatijām, es nezinu, kungs, jums ir ļoti smaga paranoja, manuprāt. Jautājums ir savukārt no Jūra. Kā jūsu viesis domā panākt, lai latvieši atgriežas no ārzemēm, bet konkrēti? Paldies. Es domāju, ka nevar konkrēti. Nu, man liekas, tas ir vēl viens tāds nu, uzjautrinošs nu, politiskās retorikas variants, kur politiķi pirms ēlēšanām stāsta, ka, nu, protams, mēs uzrunāsim, viņi atgriezīsies, piedāvāsim tur to un to. Es domāju, ka gribu jūs abēdināt, daļa neatgriezīsies. Tā daļa, kas atgriezīsies, viņi atgriezīsies šeit tikai tad, kad viņiem būs nodrošināti pietiekami normāli dzīves apstākļi. Nu, kad bērniem būs bērndārs, būs darbs, varēs laukos, reģionos, nebūs tā, ka tur ir, nu, pilnīgi absolūti nav ko darīt, bet notiks kaut kāda vismaz saimnieciskā dzīve, tad šie cilvēki būs atpakaļ. Bet domāt par kaut kādām kampaņām un kampaņu veidīgi priekšvēlēšanu laikā braukt uz īriju un stāstīt latviešiem, viņi brauc atpakaļ, nē. Man liekas, spilgts pierādījums, ko viņi domā par atgriešanos, ir tas, cik aktīvi, teiksim, latviešu svešumā piedalās vēlēšanās. Nu, viņi jūtās aizvienot šo valsti nu, un bieži vien pamatot. Un kad tas notiks? Kad tas notiks, es nezinu. Nav nejausmas. Es domāju, ka, nu, man liekas, komiski visi šie solījumi, nu, kad tagad turmāko 4 gadu laikā mums atgriezīsies 100,000 cilvēki. To vispār nevar izdarīt visu, ja? Es domāju, ka visi neatgriezīsies. Man pašam ir vairāk radinieku aizbraukuši. Nu, ja viņi aizbrauc ar bērniem un viņiem tur tiek piedāvāts bērndars, šeit viņi laukos nevarēja atrast nekādu darbu un simtslutnieku programmas ieturos strādāja, kamēr tā beidzās, nu, tad... Tiem cilvēkiem, nu, es viņus ļoti labi saprotu. Man liekas, ka bērnu laime, veselība un dzīves prieks ir svarīgākais mūsu dzīvē. Cik svarīgs ir nacionālais jautājums? Proti. Nu, krievi latvieši, tev cilvēks uztraucās par latviešu balsīm, kas izmests miskastē. Es domāju, ka nu, mēs esam šobrīd palikuši 1,9 miljonu krievi latviešu, ukraiņu un visas pārējās tautības, kas dzīvo Latvijā. Nu, ja mēs vēl mēģinām dalīt kaut kādā veidā un teikt, ka viena ir augstāka par pārējiem, nu, tas atkal liecina par to, ka mums nav īpaši spoža un gaiša nākotne, jo mēs esam ļoti maz, tiešām ļoti maz palikuši šeit dzīvot. Nu, jūs tā izprauciet mani jautājumu līdz ar to nākošo, un kas tad tālāk būs, vai jūs prāt dzimis vairāk bērni, vai mums būs jāatver durvis iebraucējiem? Es domāju, bērni, nu, es stipri šaubos, ka viņi dzimis krietni vairāk, nu, pie šīs, nu, un te nav tikai ekonomiskās situācijas jautājums, bet arī, kā mēs zinām, labklājības valstīs, bieži vien bērni dzimstot mazāk nekā vietās, kur cilvēki nav īpaši ekonomiski labklājīgi. Līdz ar to es domāju, ka agri vai vēl šajā valstī būs iebraucēji imigranti. Jautājums tikai par to, cik Latvijas republika būs sagatavota un kādi šie imigranti būs. Un es domāju, ka nevajadzētu pieļaut situāciju, ka mēs vienkārši šeit ielēžam, nu, melno darba spēku. Mums tomēr ir jārēķinās ar, nu, jāskatās, ja durvis tiek pavērts kaut kādiem imigrantiem, tiem jābūt augstu kvalificētiem cilvēkiem. Nu, mēs redzam, ka kā strādā citas valsts ar imigrantiem, ar tiem pašiem indiešu IT speciālistiem, nu, tad mums tas būs jādara. Bet, nu, protams, es ceru, ka varbūt notiks brīnums un latvieši sasprosies un visi Latvijas iedzīvotāji metīsies demogrāfiskā sprādziena veicināšanā. Hello! Labdien. Labdien! Es te piekrītu vienam iepriekšējam zvanītājam. Ja jums mērķis nav nokļūt pie varas un kaut ko reāli ietekmēt, tad jūsu darbība klātot ļoti pareizas idejas.
bet pirms vēlēšanām neatsaucot savu partiju no dalības vēlēšanās, ir tieši tāds pats, kā kaut kāda oligarha uztaisītai partijai sīkai, kas atņem balsts konkurentiem. Es neredzu citu jūsu darbības rezultātu, kā tikai latviešu elektorātam 1% balsu un citu partiju vēl 1%, un beigās varbūt tie 1 vai 2 pietrūks, lai izveidot normālu koalīciju. Redziet, mūsu, pirmkārt, mūsu mērķis ir iekļūt, ja mēs kandidējam, iekļūt Latvijas parlamentā. Tā ir lieta numur viens. Otrkārt, ja mēs redzētu kaut vienu partiju, kas iestātos par tiem principiem vai tām vērtībām, par kuru runājam mēs iespējams ļoti labprāt pateikt, lūk, ir šie gaišie jaukie cilvēki un balsot par viņiem, bet mēs pirmkārt tādus neredzam, un otrkārt, mums liekas principiāli, svarīgi runāt par tām lietām vērtībām, kas mūsuprāt mainīt attieksmi, mainīt dzīvi šajā valstī, un tieši tāpēc mēs piedalāmies vēlēšanās, un tas ir, manuprāt, muļķīgi runāt par to, ka kādam vajadzētu piedalīties, kādam nevajadzētu, vienam vairāk procentu, vienam mazāk. Mums ir demokrātiska valsts, apsveic, lasiet Satversmi. Man nu vienīgais sanāk tā, ka ir kur 4 latvieši, tad 3 partijas. Nu, kaut vai 100 partijas, ja piedodiet man, bet kā jūs iedomājaties, ja mums atšķirās uzskata, mums jāpienojās vienā partijā vai dombiedu grupā? Tā latvieši vienā būs tāda sašķeltnīca ar to? Bet, nu, es nezinu, es domāju, kā jums šķiet, ka citās valstīs ir krietni mazāk partija? Tas, kad ir, teiksim, 2 vadošās vai 3 vadošās, viņiem ir daudz, daudz dažādi interešu grupu, nu. Mhm. Jā, lūdzam. Labdien. Labdien. Beidzot, studijai viens tāds reāls cilvēks, kas reāli skatās uz lietām gan ekonomiski, gan politiski un tālāk. Tāds biežāk tur, lai sabiedrība saprot, kā tad dzīve tālāk risināsies. Paldies. Aha, tad bija vienkārši komentārs. Paldies liels. Es atgādināšu vēlreiz telefonu numurs, uz kurus jūs gribat zvanīt. Tātad mums šeit studijā šobrīd ir no pēdējās partijas valsts priekšsādātājs Gins Knoks. Un mums telefona numurs 67222888, otrs numurs ir 67225599, elektroniski rakstāt krusta.latvijasradio.lv, un varat, protams, arī caur mājaslapu mums sūtīt raidījumus šeit Gintam Knokam. Jā, lūdzu. Labdien. Labdien. Nu, vispirms es tiešām vēlētos, lai pēdējā partija būtu, lai iekļūtu Saeimā, un es saku, ja es neredzēšot reāli tiešām, ko atbalstīt, es balsos par viņiem. Un man ir priekšlikums. Pagājušo reizi bija kandidāts Laimis Lācis, bet viss attīstās, un mēs arī tagad saskatām, nu, savādākas tendences un kā tā politika ievirzas. Un es uzskatu, ka pamatā tomēr bīda uz lieliem amatiem ar mērķi šķīt kāpostu. Vai tomēr nebūtu pareizi šoreiz jums izvirzīt āzi? Ei, mums ir vairāk priekšlikumu cilvēki ierosina izvirzīt Aladinu zelta zivtiņu, jo viņprāt politiķi tieši tāpat kā šīs te mītiskās pasaku personas nodarbojās ar nerealizējumu vēlēšanu un nerealizējumu, teiksim, kā zelta zivtiņa, 3 vēlēšanas, ar kurām beigās tu atopies, kā mēs zinām, kur. Nils raksta, ka nestrādā jautājumu nosūtīšanas adrese, es tikko pārbaudīju pats strādā, tā kā droši vien tomēr visi kārtībā, varbūt kādā brīdī bija uzkārusies, tas runājot par caur mājaslaps nosūtīšanu. Domājot elektorāta diktātu varai, vai jums ir savas sarkanās līnijas? Un žēl, ka vairums joprojām gaida Laimis Lācis, lai veicas, raksta Nils, vai jums ir savas sarkanās līnijas? Sarkanās līnijas, tas tāds populārais. Pagad. Proti lietas, no kurām, nē, nu ir sarkanās līnijas, ne no liedzam, nu mēs nekad nedalīsim Latvijas iedzīvotājus pēc, es nezinu, dzimuma, nacionalitātes, vecuma, seksuālās orientācijas. Nu mums jebkurš Latvijas iedzīvotājs ir būtisks. Nu mēs nekad nebūsim tādi cilvēki, kas kaut kādā veidā iestājās par ļoti labēju ekonomisko politiku. Nu mēs varam deklarēt savas vērtības, ka mēs uzskatām, ka pieņemot jebkādus ekonomiskus lēmumus, tomēr ir jāvadās, vairāk jāraugās, kā atbalstīt tos cilvēkus, kam ir grūtāk, protams, ņemot vērā reālo situāciju, jo solīt atkal, es te braucot uz Rīgu, klausījos, neatceros kungs, kas bija pirms manis kādu brīdi. Sociāldemokrāts. Jā, nu atkal tie stāsti, kad 180, 250, 3 miljoni turp, 3 miljoni šurp, mēs visi zinām, tur tikai nobalsojot tā tālāk. Nu, ziniet, ticiet man,
mīļie vēlētāji, tas viss ir pasakas. Nu, mēs redzam, ka pēc katram vēlēšanām viņi ātri aizmirst. Un bārstīties ar cipariem un miljoniem, tā ir politiķa mīļākā izklaide. Nu, tas ir vieglāk nekā jums vakarā uzspēlēt kārtas. Bet pēc idejas jūs esat vairāk sociāldemokrātiski, ja? Nu, protams, bet man liekas, tas ir cilvēcīgi, tas ir pilnīgi saprotams. Nu, ja tev kaimiņam nav ko ēst, tad taču, nu, neies uz veikalu pirkt sarknos ikurs, bet varbūt palīdzēs viņam nopirkot maizes gabaliņu. Jā, lūdzu. Labdien. Labdien. Man tā daži doma, ka tām partijām un visām šitām reklāmām, jā. Nu, neko jau jaunu nevar dzirdēt. Visas partijas līdz vēlēšanām, pagājušās, aizpagājušās, kas bija skaisti runā, visi tik gudri. Kā tiek pie teikšanas, tā ir tādi muļķīši, kā spundi, kā saka, mucā dzīvo pa spundi vero. Reku tagad reklāma par to jauno partiju, kas te nāk tagad Zartlera, jā. Kad tur viens reklamējas, viņš Zviedrijā tur augstākā izglītība ļoti labi pelnīja, tagad pamēc visu tur un atskaisi uz nabago Latviju. Nu, tas jau vien, jau ko izsaka jau, jā, kas cilvēks domā līdzi kaut kas vārdiem, jā, kad pameta, kāpēc pameta, tātad šitiem būs daudz labāk, no kuriem šis daudz labāk ņems, kabatā labi nāks. Jo... Nu, te komentārs vairāk, tā kā klausītāja puses. Kāda ir kunga attieksme pret tautu pašnoteikšanās tiesībām, Osetīni, Baski un tam līdzīgi? Es domāju, ka tautām ir pašnoteikšanās tiesības nenoliedzam. Protams, jo tad es domāju, ka Latvija tieši ļoti bieži ir laipojusi tajā brīdī, kad latviešiem vajadzēja pašnoteikšanās tiesības, mēs ļoti labprāt lamājām rietumu valdības un stāstījām, cik viņas nejūtīgs, kā viņas nesaprot, kā mēs gribam tikt ārā no Padomju Savienības, bet līdz ko paši izrāvāmies no, teiksim, okupācijas, tā sākām pievērt acis uz to, ka pasaulē ir ļoti daudz tautu, kurām nav savu valsts un kuras gribētu savu valsti. Vladimirs iepriekš jautāja par Osetīniem, Dienvidu Osetīniem un Abhāziem, kas cīnās ar Gruziju, arī viņiem. Tur ir ļoti sarežģīts jautājums, nu, jūs, teiksim, man liekas, Latvija arī šo te skatās ļoti vienpusēji, nu, raugoties tikai no sākšvilī pozīcijām. Protams, nu, es esmu bijis Gruzijā un arī runājis gan ar Abhāziem, gan ar Gruzīniem par šo konfliktu. Nu, tas konflikts ir ļoti sarežģīts, bet ja mēs pieņemtu, ja šajās valstīs neatrastos Krievijas karaspēks vai autonomajās republikās vai Gruzijas teritorijā vai neatkarīgās valstīs, nu, tas atkal, no kuras puses mēs paraugāmies, tad varētu to lemt, bet, nu, Krievijas karaspēka klātbūtne krietni apgrūtina, teiksim, nu, uzticību šo tautu brīvā izvēlē. Mm. Jā, lūdzu. Halo. Halo. Jā. Labdien. Labdien. Man ir vairāk jautājumi. Es gribēju uzprasīt par, nu, es nerunāšu par tiem solījumiem, kas katru dienu visas partijas soli, tie ir mūsu 20 gadu pieredze par to, ka soli neko nepilda saimam. Man ir tāds jautājums. Kā partija, kura nāks pie varas, varētu palielināt tautas ietekmu uz saimu. Kā palielināt to cilvēku skaitu, kas vairāk būtu no reģioniem, nevis tikai rīdzinieki tur sēdētu? Mm-hmm. Nu, es domāju, nē, tas ir tieši to, ko es runāju. Tas ir ar partijas sistēmas izbeigšanu. Un proti, nu, tas atkal būs atkarīgs no reģiona aktivitātes. Bet, nu, nenolieksim, ka vienmēr man jūs jābeidina, saimā būs vairāk rīdzinieki. Vienkārši rīdzinieki ir vairāk nekā, nu, reģiona iedzīvotāji. Nu, attiecīgi, nu, reģiona iedzīvotājiem jābūt aktīvākiem. Nu, un skaidrs, ka partijas sistēma veidojās tādā veidā, ka mēs redzam, ir partija elites, kuras nosaka gan kandidātu sarakstus Latgalē, Vidzemē, es nezinu, Zemgalē. Un, protams, cilvēkiem, kas no reģioniem domā par, teiksim, savu reģionu vai novada attīstību, viņiem ļoti grūti iekļūt saimā, jo tur jau sēž kaut kādi 5-6 bondzes priekšā, kuriem ir katram savs, teiksim, mazais oligarhs sponsors blakām. Un diez vai šiem cilvēkiem no reģioniem kadreiz izdosies izkārpīties pat caur tām partijas kāpnēm. A, ko darīt ar satversmi? Es domāju, ka satversmi jau nav nekāds svētā govs. Es domāju, par to ir jārunā un pilnīgi lielisks iespējas viņu mainīt. Nu, es nezinu, man liekas, nav nekas tāds, ko mēs nevarētu mainīt, lai labāk dzīvot. Jaunu pavisam citādāk? Kāpēc satversmi? Es domāju, satversmi tā ļoti daudz labas lietas ir ierakstījušas. Tā kā es domāju, jaunu pavisam ne. Es domāju, jārunā tieši par vēlēšanu kārtību un par, teiksim, lielāku iespēju iedzīvotājiem piedalīties, teiksim, iekļaut, nezinu, konsultīvo referendumu jautājumus vai, nu, protams, mēs skatāmies uz elektronisko balsošanu, uz elektroniskajiem referendumiem. Tautas vēlētas prezidents? Es pat nezinu, vai tieši tautas vēlētas prezidents. Es domāju, mums vairāk vajag tautas vēlēt varu, nevis tautas vēlēt prezidentu. Man liekas, tas ir vēl viens tāds grābeklis, kur cilvēki kāp domājot, ka mums ir kaut kādi pusdievi, kurus mēs ievēlēsim, viņi visi sakārtos. Nu, Zatler kungs ir spilgts piemērs. Nu, nav viņš nekāds pusdievs. Halo! Labdien, Toms un kungs!
Nu, man droši vien viesim jautājiet. Labdien. Nē, šito te, es te ceplis no prieļiem, nu sen, tas, protams, jā. Man tam jaunam cilvēkam, jā, ļoti tās būtisks jautājums un tikai būtisks, jā. Kā viņš no politikiem ļoti bieži skan, nu, kaut kāds neprās, ka pie mums ir tiesas kavals, jā. Tāpat Aizis Tomsona kungs viens visu lietu izskatot, jā. Vēstot par struktūrālo fondiem, vai ne, Eiropas, ir konstatējis, Rita Ksonaka ir konstatējusi, ka pie mums prokuratūra tiesas ir noziedzīgas pēc būtības. Nu labi, tad es tālāk varbūt to jautājumu nelaidīšu, nezinu, vai tiesas ir noziedzīgas pēc būtības. Es domāju, ka mēs, nē, nu, es varu piekrist, ka mēs esam ceļā uz tiesisku valsti, jo, kā mēs, Latvijas labas grāmata tiesāšanās kā ķēķis pierāda, kad tiesām ir daudz, un tiesa varēja ļoti daudz un dažādas problēmas, bet es uzskatu, ka tas iet labumā, un es domāju, ka krietni labāk nekā bija pirms kāda laika. Kristaps jautā, kāpēc jūs atbalstāt marihuānas dekriminalizāciju? Nē, mums ir brīvais balsojums šajā, jums ir partijā gan cilvēki, kas atbalsta marihuānas dekriminalizāciju, gan kas ir pret. Tā kā mēs nevaram vienoties par šo jautājumu, mēs tā kā neesam iekļauši to savā programmā. Hello. Labdien. Labdien. Es pacentīšos īsti tādu vienu līdzību aprakstīt par tēmu oligarhi un tādu iedzienu, ko nelieto motivāciju un kontroli politikā. Un tā līdzība ir tāda, kad ir krogs, kurā ir ļoti labi virdzējuši oficianti, kuri sistemātiski zog. Viss viņiem ir ļoti skaisti, tējas, zog, apskaita. Un tad, kad tie krodzinieki, domā, nē, pietiek, mainīsim tagad oficiantus, mēs ieliek sludinājumus, meklēja Latgalē, atrod jaunas meitenes, saliek viņas tur iekšā. Pēc tam dienām, protams, kad atkal visu zoga, tāpēc, ka man liekas, ka tā runa vajadzētu būt par to, kad vajadzētu tā kā kontroli uztaisīt, un tad tie vecie rūdītie oficenti strādā stipri labākā tie tās jaunās meitenes no Latgales, tā teiksim. Tad gribētu dzirdēt, ko konkrētais kungs par šo jautājumu domā. Jūs domājat par to, ka oligarhi, ja viņas kontrolētu, tad strādāt labāk nekā, teiksim, jau. Nu, tā lai izklausīties, es mēģinu, kas ir oficiāns. Es stipri šaubos, jūs taču ļoti labi zināt, kad baro vilku, cik gribi, jūs zināt, kurien viņš skatīsies, un es domāju, tas ir. Es tiešām atkārtoju, ka oligarhi nav galvenā un vienīgā nelaime šajā valstī, bet, nu, protams, ka šie cilvēki ir ļoti ilgā laika posmā pierādījuši, kad savas kabatas vai savi biznesi viņiem ir daudz, daudz tuvāk par valsts interesēm. Zigis jautā, jūs apgalvojat, ka negribat dalīt Latvijas iedzīvotājs, bet viņam mums ir sadalīt tagad tādās krievu, latviešu kultūras informācijas telpās dažādu. Mans jautājums, uz kādas idejas pamata vai uz kāda mēķa bāzes, ja neskaitāt lielāku putrasbļodi, jūs varētu apvienotos Latvijas iedzīvotājs? Piedarība Latvijas Republikai, es domāju, tas ir vienīgais un vēlme dzīvot pēc iespējas labāk tieši šajā teritorijā, Latvijā. Tas ir vienīgais, uz ko mēs, es domāju, varam apvienot. Protams, ka cilvēki dar, un tas, man liekas, ir arī ļoti skaisti, ka Latvijā ir tik dažādi tie cilvēki, gan gribētos, protams, lai viņi būtu vairāk. Pēdējais zvans, hallo. Labdien. Labdien. Nē, nu, būtībā ļoti sakarīgs cilvēks, bet man tāds jautājums. Es drusku nobažījos par to progresīvo, te iepriekš runāju ļoti daudz par to progresīvo, jā. Ja, teiksim, es slapju muguru nopelnu pāris tūkstošus, un tagad man atkal ir jādalās, atkal 30% nost. Tas bija plīnērkungs, kurš teica, ka viņš nemaz neatbalsta. Jūs atbalstat progresīvo ienākumu nodokli? Jā, bet es domāju, ka tas jāskat kontekstā ar nodokļu iekasēšanu, jo mēs ļoti labi zinām, ka, nu, šobrīd nodokļu iekasēšana ir vienkārši traģiska. No nodokļiem var izvairīties elementāri, PVN schēmas strādā burvīgi, līdz ar to, manuprāt, daudz būtiskāk būtu celt neapliekamo minimumu un raudzīties par to, lai par katru apgādājumu tiktu pacelts šis neapliekamais minimums. Vienīgais, protams, saukt kaut kādas cipars un stāstīt, ka par katru bērnu mēs nu, 25-50%, tas muļķības viss jāsalago ar to, kādas, iespējas. Teiksim, ir fiskālās iespējas Latvijas Republikai. Nu, es vairs nepaspējuši, mums nav vairs laika jautājums par Air Baltic un Pareks, ko sakāt, tad jums atdroši būtu ko teikt. Nu, Pareks, man, es domāju, ka šie divi kungi, Kargins un Krasavīckis, to, ko viņi turpina darīt Latgalē, nu, es. Man liekas, ir palaist lielas garām iespēja jaukai skaistai paraugprāvai. Un savukārt tā ir Baltika, es domāju, ka par politiķu un menedžmenta un arī dzen politiķu ieliktenu muļķību mēs tagad visi samaksāsim uz savu nodokļu maksātāju naudu. Ar to arī apsveic. Pēdējās partijas valdes priekšsādātājs Gints Knaks, paldies, ka atnācāt šeit. Paldies liels, ka jūs klausījāt. Es dzēsim, kā jums jūs vēlēšanās. Pateikšu tikai par rīt, rīt mēs arī turpinām partijas analizēt, tādu sistēmu, kādu jau mums ir. Runāsim rīt par visu Latviju, tā uzmēja brīvbēlēnēn kā, ko te viņi sadarījuši. Kolēģis Zai Grīnberg gatavo ieraksts par to, kas tur ir noticis.
Par politiku pēc vieniem rīt, gan vairāk tikai kontekstā mums viesstunda rīt ir, tāpēc, ka rīt būs studijā Latvijas Bankas prezidents Ilmārs Simšēvičs. Šī būs vairāk iespēja žurnālistiem un arī klausītājiem uzdot savus jautājumus Latvijas Bankas vadītājiem. Līdz ar to mēs runāsim par naudu un par finansiālo situāciju. Bet šodien līdz ar to kruspunktā izskan. Producenta bija Ingrīda Ābola, studijā bija es, Aidis Tomsons. Pirmo reizi mūsu valstī ārkārtas vēlēšanas. Vai Latvija pēc tām kļūs labāk?